Čau! Vai zini, kas? Vai zini, kas tas par telefonu? Tas ir jaunais Nokia 700 vietālrunis. Viņš ir uz doto momentu vismazākais vietālrunis no Nokias. Spilgtā gaismā vai saulē šis displejs būs skošs, krāsas nebūs izkropļotas un varēs redzēt arī pat no diezgan slīpa leņķa. Forši un jauki ir tas, ka viņš nāk ar jauno operētāju sistēmu Bella. Ikoniņas arī ir režģi skatā visas viena pēc otras, vairs nav jāstaigā par 10 izvēlnēm, lai atrastu savu nepieciešamo. Telefons ir diezgan jaudīgs, ātrs. Mēs varam palaist tiešām daudz aplikācijas vienu pēc otras, un telefons nesāks bremzēt. Viņu varēs lietot pārslēdzoties no vienas aplikācijas uz otru, no pārlūku uz spēlītī, uz MP3 playeri un tā tālāk. Šim tālrunim ir fotokamera. Protams, ir ledzības pulcīte, bet neskatoties uz to, ka nav autofokus, šī kamera piedāvā video filmēšanu HD kvalitātē, pamēģinot uzfilmēt dažādus video, dažādos apgaismojumos, kvalitāte tiešām bija ļoti baudāma. Telefons nāk ar 3G atbalstu, nāk arī, protams, Wi-Fi atbalsts, ir GPS ar AGPS atbalstu, ir šādi te vairāki sākuma ekrāni. Šeit var uzstādīt līdz 6 sākuma ekrāniem, var izvietot gan saīsnes, tur piemēram uz pataisno uz internetu pārlūku, pataisno tur uz kaut kādiem konkrētiem kontaktiem. Telefons ir aprīkots ar 2 GB iekšējo atmiņu, bet, protams, jūs varat arī ievietot atmiņas karti līdz 32 GB. Laba lieta, ko es vienmēr esmu uzsvēris, ir FM radio. Jums nav jāizmanto internetu radio, kas atkal patērē jūsu datus. Vienu lietu gan dēļ izmēriem saskatu kā diezgan negatīvu. Portret režīmā klaviatūra salīdzinoši maza. Nu, šādā landscape variantā jau ir labāk, bet vienalga, nu, man tas ir pa mazu.